Lai izveidotu tabulu, izvēlamies cilni Insert. Komanda pieejama ikona izveidot tabulu. Tiek piedāvātas daudzas rūtiņas, kas nozīmē cik rindas un cik kolonnas. Šobrīd izvēlēšos 6 kolonnas, 4 rindas. Nospiežot kliku, tabula attainojas lapā. Ja kursors atrodas tabulā, aktivizējas tabulas noformēšanas cilnis Design un Layout, jeb dizains un izvietojums. Lai iezīmētu atsevišķu šūnu, ieklikšķinām tabulā uz kreisās šūnas malas. Var turēt nospiestu peles kreiso pogu un iezīmēt vairākas šūnas. Lai iezīmētu un kaut kā īpaši noformētu kolonu, ar peli uzbrauc virs kolonnas un klika. Vai arī turot nospiestu peles kreiso pogu, var iezīmēt vairākas kolonnas. Lai iezīmētu kādu tabulas rindu, izbraucam ārpus tabulas uz kreiso lapas malu pretī tabulai un varam iezīmēt vienu vai vairākas rindas. Lai iezīmētu visu tabulu, virs tabulas kreisā stūrīša atrodas kvadrātiņš, kurā ir bultiņas, kas rāda 4 virzienos. Uzspiežot uz šī, iezīmējas visu tabulu un visu tabulu var vienlaicīgi noformēt. Ko tad mēs varam darīt ar tabulu? Ir paredzēts izvēlēties īpašs noformējums pirmai, pēdējai rindai un kolonnai. Tālāk ir pieejami jau sagatavoti tabulu stili ar gataviem noformējumiem. Piemēram, izvēlēsimies kādu tumšāku noformējumu. Un šeit var nodemonstrēt, ieslēdzot, atslēdzot, piemēram, pirmās rindas noformējumu vai pirmās kolonnas noformējumu, mainās šīs tabulas izskats. Ja vēlamies atgriezties atpakaļ pie mūsu standarta tabulas, Line Table. Iezīmēsim atsevišķas šūnas, tabulu var aizliet iezīmēto daļu ar fona krāsu. Piemēram, izvēlēsimies vairāk citas krāsas no plašākas paletes un apstiprinam. Klika tabulā un redzam, kā šī krāsa izskatīsies. Tālāk tabulē var izmainīt robežlīnijas. Piemēram, nav nekādas līnijas. Vai izvēlēsimies kādu specifisku līnijas veidu, biezumu un krāsu. Varam ar zīmuli, varam ar iezīmētajā daļā ar kopējo visu robežlīniju uzstādīšanu. Tomēr izdevīgāk ir atstāt parasto noformējumu 1/4 punkta biezumā un melno krāsu visām līnijām. Ja kursors atrodas ārpus tabulas, var arī izveidot jaunu tabulu ar komandu Draw Table, un mēs paņemam tādā veidā zīmuli, aktivizējam ar šo te izvēlēto līnijas tipu. Melna līnija vai arī raustīta līnija kādā citā biezumā un citā krāsā, un varam zīmēt tabulu tādu, kā mēs to esam ieplānojuši paši. Izslēdzam. Ar dzēžgumiju var nodzēst lieku līniju un izslēgt dzēžgumiju. Tabulā iekšpusītē var redzēt kursora vietā tāds aplīts ar mazām austiņām. Šīs te ir neredzamie vadības simboli, cilnē Home. Viņus var ieslēgt, izslēgt. Norāda uz kursora vietu tabulā. Ja mēs sāksim rakstīt teksts vai garš teksts, Words automātiski palielina šūnas izmēru. Ja mēs gadījumā esam dizaina režīmā
izslēguši tabulai, padarījuši neredzamas robežlīnijas, tad tabulas uzstādījumos var ieslēgt vai izslēgt šīs te, lai robežlīniju vietas būtu redzamas kā palīglīnijas. Uz drukas šīs te palīglīnijas nebūs redzamas. Ja mēs skatāmies drukāšanas režīmu, palīglīnijas nav redzamas. Ieslēgsim atpakaļ līnijas. Mēs varam dzēst iezīmētās šūnas vai šūnu, kurā atrodas kursors, dzēst kolonnu, dzēst rindu, dzēst tabulu. Mēs varam iespraust rindiņu pirms iezīmētās šūnas vai pēc, iespraust pa kreisi vai pa labi. Atkarībā no tā, cik būs iezīmētas rindiņas vai kolonas, tik rindiņas vai kolonas izpildot šos komandus arī ieslēgsies. Izdzēsīsim iezīmētās kolonas. Kad kursors atrodas tabulā, virs tabulas ir redzams uz mēru lineāla mazi kvadrātiņi, kas atbilst kolonnas robežai. Un pārvietojot šos kvadrātiņus, var izmainīt kolonnas platumu. Līdzīgi ir uz vertikālā lineāla mazi kvadrātiņi, kas ļauj izmainīt rindiņu augstumu. Bet var arī pārvietot kolonu robežu, pārvelkot tabulas iekšpusē šīs te robežu līnijas. Līdzīgi arī var mainīt rindiņu platumu, augstumu. Ja ir iezīmēta kaut kāda tabulas daļa, pārvelkot šo iekšējo robežu līniju, mēs izmainīsim tikai šai tabulas daļai platumu. Uz augstumu šī atsevišķā lieta neattiecas. Ja ir iezīmētas vairākas šūnas, tās var apvienot ar komandu merge vai arī sadalīt vairākās kolonnās un rindās šūnu vai iezīmēto tabulas daļu. Izvēlamies cik kolonnas, cik rindas un iegūstam sadalītu laukumu. Ja ir iezīmēta vesela rinda, tabulu var sadalīt divās daļās. Tas varētu, es atcelšu šobrīd, bet tas varētu būt vajadzīgs, ja ir tabula jāpārnes starp vairākām lapām speciāli jūsu izvēlētā vietā. Tabulē var uzstādīt automātisko platumu pēc satura, pēc loga platuma un speciālo. Var izvēlēties rindiņas kādā vienādā augstumā. Var izvēlēties kolonnas vienādā platumā. Bet šajā gadījumā jau tabula aiziet ārpus loga rāmjiem. Atgriežu atpakaļ ar Auto Fit to Window. Ja mums ir vairākas dažāda platuma rindas, tās var izlīdzināt vienādā platumā arī ar komandu Distribute. Un līdzīgi arī kolonnas vienādā platumā. Tekstu tabulā var līdzināt sadaļā līdzināšana, 9 iespējamie izvietojumi, piemēram, pa centru visai šūnai. Var arī mainīt teksta virzienu. Ar kājām gaisā nav paredzēts. Šūnas robežas ir domāts, cik tālu no malām ir teksta atkāpe. Ja būtu vairāki ieraksti kolonnā, mēs varam sakārtot pēc kolonnas ierakstiem. Šobrīd mums nav ieraksti, un tāpēc Words atsakās kārtot. Ja tabula
ir tik liela, ka viņa stiepjas pa vairākām lapām. Šobrīd mums tas gan nav pieejams, tad var pieprasīt, lai virsraksta rinda automātiski atkārtojās. Un pēdējā iespēja ir konvertēt, pārtaisīt tabulu par tekstu. Visbiežāk izvēlās nevis ar tabu taustiņu, bet ar rindkopas sadalījumu. Un katrā vietā, katrai šūnai atbilst viens enter nospiediens, šis neredzamais simbols. Vēl viena iespēja izveidot tabulu ir cilnē insert table, ievietot tabulu. Šis loks piedāvā, cik daudz kolonas, cik daudz rindas mēs vēlamies ievietot. Automātiski šeit var jau uzstādīt, kāds būs kolonas fiksētais platums, vai tiks izlīdzināts kolonu platums pēc ierakstu platuma, vai arī pēc loga, jeb lapas platuma. Ok, apstiprinu. Un arī ir iespējams ievietot Excel tabulu. Mēs nonākam automātiski, visa vide pārvēršas par it kā Excel vidi, kur mēs varam veikt, piemēram, aprēķinus, summēt šos skaitļus, noformējot šādu Excel tabulu. Var arī mainīt laukuma izmērus, iegūstam Excel tabuliņu. Klik ārpus tabulas, kā tas izskatīsies uz drukas. File print. Un priekšskatījuma režīmā ir redzams, ka šīs te arī nesagrafētās Excel līnijas būs redzamas uz drukas. Un pēdējā iespēja bija ātrās tabulas. Paņemsim kādu no šiem te kalendāriem, maijas piemēram. Šādi arī varētu izskatīties jūsu iepriekš ieplānotā tabula. Ja es atslēgšu šos te neredzamos vadības simbolus, tabulas izskats. Jebkuru tabulu aiz šī mazā kvadrātiņa, kas virs kreisās tabulas stūra ir, var pārnest tabulu uz citu vietu vai mainīt tabulas vietā. Šis te kvadrātiņš ar dubultklikšķi uz viņu iezīmējām visu tabulu, un viņš ļauj arī noformēt vecākās versijās automātiski atverās loks tabulas uzstādījumi. Daudzas komandas šajās cilnēs ir līdzīgas kā jau mūsu cilnē, uzstādījuma cilnē, bet te ir īpaši vēl atsevišķi iespējams noformēt, kā mūsu tabulai apkļausies riņķī viss lielais teksts, piemēram, kursa darba vai grāmatas vai žurnāla teksts. Kāds līdzinājums tabulai pie kreisās malas, pa centru lapai, pie labās malas, vai arī teksts būs no apakšas tabulai un no augšas tikai, vai arī atļausim tabulu ievietot tekstam tieši pa vidu, un teksts apļausies viņa riņķī.